Karsē. Tas nav tikai hobijs, tas ir dzīvesveids, kuram jāvēlta gan savs brīvais laiks, gan enerģija un motivācija. Šodien mēs jūs iepazīstināsim ar Latvijas Universitātes Karsē meiteņu komandu un viņu treneri. Diezgan būtisks un aktuāls tāds kolektīvs, kuram ir nu jau 10. Sezona rit. Manuprāt, tas ir ļoti vispār labs veids studentam, kā sevi uzturēt formā. Ir vajadzīgi ļoti liela vēlēšanās to darīt, nevis tikai vēlēšanās teorētiski, bet arī praktiski nākt, darīt, mocīt sevi, varbūt laust kaut kādā ziņā vai psiholoģiskā vai fiziskā. Daudzi uzskata, ka karsē meitenes ir iedomīgas, bet tā nav, viss ir ļoti draudzīgas un jauks meitenes. Svarāk man patīk atstāt savu enerģiju, jo tad, kad tu trenējies un vispār, kad tu dejo, tu aizmirsti visu. Treniņi ir neatņemama sastāvdaļa labam priekšnesumam. Tā ir motivācija tiekties pēc panākumiem. Treniņi dejošana ir divreiz nedēļā, katrs treniņš 2 stundas, tad vienreiz nedēļā ir akrobātika uz 1 stundu un divreiz mēnesī triku treniņi arī 2 stundas. Meitenēm ir tāda specifika, ka viņas vienā spēlē nekad neatkārto nevienu deju. Teiksim, ja ir tās 12 dejas, tad katra deja ir pilnīgi citādāka. Un lai šo te uzturētu un sagatavotu un būtu līmenī visu laiku nepārtraukt, ir diezgan liels darbiņš, kas ir jāiegulda. Mums ir savas dejas jau gatavas, un mēs ik pa laikam pamainam zīmējumus atkarībā no tā, cik meitenes uzstāsies. Bet, principā, visu laiku trenējam jau gatavas dejas, kaut ko jaunu izdomājam, jaunus trikus iemācamies. Ir tā, ka konkursos mēs vēl neesam piedalījušās, jo diezgan aktīvi rit basketbola sezona, un meitenēm pats galvenais uzdevums ir karsēt, jeb čīrot Latvijas universitātes basketbolistus. Un tas aizņem īstenībā diezgan daudz laika, jo tā nav tikai tur viena spēle pusgadā, bet tas ir diezgan regulāri. Un visi treniņi, kas ir pakārtoti šīm spēlēm, nu, aizņem arī daudz laika. Parasti mēs ierodamies kaut kur 2 stundas, 1,5 stundu pirms spēles. Tad mēs visas ģērbtuvē uzslēpjam skaļu mūziku, noskaņojamies uz spēli, sakrāsojamies, vienojamies, kādā krāsā šodien lūpas krāsosim. Ar make-upu tāda brīva izvēle, baigi nepārcenšamies, tad mēs ejam, izmēģinām visu un tad jau spēle sāks. Ne viss ir tik vienkārši, kā izskatās. Lai visu izpildītu bez kļūdām, ir jāaiziet cauri sāpēm un nokurumam. Dažreiz arī zūd motivācija, ja kaut kas nesanāk. Tas ir smags posms, kuram ir jātiek pāri, lai izdarītu visu maksimāli labi. Grūtākais ir sevi motivēt būt veselīgai un aktīvai. Man ir bijis tā, kad tu jūties tā kā visvājākā no visām meitenēm, bet es sevi saņemu rokās un es turpinu darīt, tad rodās no jauna motivācija un prieks. Ir ļoti daudz, kas atnāk un saka, oj, nē, es jau vispār nemāku dejot un galīgi, nu, nē, man nesanāk. Bet īstenībā ar darbu var ļoti daudz ko panākt, daudz vairāk nekā cilvēki iedomājas. Lai piepildītu savu sapni, vajag pēc tā tiekties, motivēt sevi un nepadoties.